Pagājušā naktī, īs priekš pulkstens vieniem, ar vilcienu numuru 74, kurš iet no Rīgas uz Ķemeriem, Zasulauka stacijas tūmā sabraukts nepazīstams, jauns, glīti ģērbies vīrietis. Nepazīstamajam nogriezta roka un pilnīgi sadragāta galva. Savām skolniecēm caur šo ziņoju, ka manas klavieru stundas šogad sāksies tikai 2. Septembrī. Emīls Dārziņš. Komponists Emīls Dārziņš dzimis Jaunpiebalgas Jāņa skolā, skolotāja Anģa Dārziņa un Mariņas Dārziņas ģimenē. Te sācis iepazīt arī brīnumaino mūzikas pasauli. Līdz 35 gada vecumam Dārziņš paspēja sacerēt 17 dziesmas koriem, 19 solo balsī, 4 skaņdarbus simfoniskajam orķestrim, 1 operu un ap 240 rakstu par mūziku. Tas viss ir latviešu kultūras lepnums. Tūkstoši 895. Gada vasarā Dārziņa ģimene pajūgā mēroja gan arī 200 verstu garo ceļu no Piebalgas līdz Jelgavai uz 4. Vispārīgiem latviešu dziesmu svētkiem, kas mudināja ļaudis no visiem Latvijas novadiem, rosināja vienotību dziesmā. Kura dziedāšana attīstījās progresīvo ideju ietekmē, un tieši te Emīlam Dārziņam stiprinājās apņēmība kļūt par profesionālo mūziķi. Un 22 gadu vecumā, pēc neatlaidīgiem pašizglītošanās gadiem, Dārziņš ierodas Ziemeļu Palmirā Pēterburgā, Krievzemes kultūras metropolē, kas izsenis daudzus tautiešus vilinājis smelties gaismu. Pirmie kompozīcijas mēģinājumi pilsētā, kur viņu uz mūžu savaldzina Čaikovskas sirsnīgās mūzikas patiesība.
Konservatorijā viņa skolotāja bija Rimskis-Korsakovs kompozīcijā. Komīlijus Ērģels spēlē, Vinklers klavieru klasē. Tepat mācās arī Alfreds Kalniņš un Emīlis Melngailis. Spējīgs, bet gurdams. Ļoti centīgs ir dotības. Apliecinu, ka Emīlam Dārziņam ir improvizātora spējas. Kad mātes līdzdotā ceļa kol ir iztukšota, Dārziņam nācās izbaudīt dzīvi ārpus miesām, kā rakstīja Alfreds Kalniņš. Viņš dzīvoja savu iekšējo ideju dzīvi, kopā ar dombiedriem, topošajiem latviešu māksliniekiem. Un tomēr slimības un trūkums piest, Dārziņš no konservatorijas atvadās. Pēterburgas konservatorija apliecina, ka Vidzemes guberņas Jaunpiebalgas pagasta zemnieks Emīls Dārziņš 1901. Gada maijā izstājies nepabeidzis pilnu kursu, tāpēc nevar izmantot tiesības, ko konservatorijas nolikums paredz. Un ieradies Rīgā, Dārziņš vēstulē paziņai Marijai Stalbovai rakstīja. Esmu cilvēks bez vārda, bez noteiktas nākotnes, bez sevišķas tā saucamās karjeras, šim brīžam kā no laivas izsviests. Strādāt priekš savas tautas un viņas mākslas, tas turpmāk būs mana devīze. Tūkstoš 1904. Gads, ar mūžības jautājumiem nodarbojas Poruks, pret buržāzisko sabiedrību nostājas Aspāzija, bet Rainis mēģina likt pamata akmeni jaunai sabiedriskai ēkai. Tā rakstīja Dārziņš par savu dziesmu tekstu autoriju. Bieži tikāmies ar neaizmirstamo Emīlu Dārziņu. Šis mans draugs Aleža mudināja atkal uz darba uzņemšanu, teica Rainis. Vakardienas koncertā jūsmīgi tika uzņemta jaunā talantīgā komponista Emīla Dārziņa dziesma Laustās priedes. Vasaras Dārziņš pavada Jūrmalā, komponē, raksta recenzijas par koncertiem.
komponistam vajadzīga vētras un negaisi, bet viņam ir vajadzīga arī saule. Saule, kas visu apgaismo, sasilda, dzīvību rada. Starp visām mākslām mūzika ir tā, kas vistuvāk Latviju tautas psihei. Mūzika ir mūsu dienās cilvēka dvēseles vistiešākais un neviltotākais atspoguļojums. Un tādēļ viņai arī vajag būt tikpat dziļai un plašai kā cilvēka dvēselei. Viņai vajag visu varēt. Es neesmu ne dabas novērotājs, peizāžists, ne arī mūzikas arhitekts, bet subjektīvs jūtu liriķis. Psihologs, kuram jāuztver cilvēka dvēseles, visdažādākie saviļņojumi un jāattēlo mūzikā. Dārziņš pēc savas estētiskās pārliecības, apoloniskā skaistumdievinātājs. Viņa komponista īpatnība rada Čaikovskim un Mocartam, rakstīja komponists Jānis Zālītis. Laulībā ar skolotāju Mariju Deideri piedzim dēls Volgangs, nosaukts Mocartam un Gētim par godu, un meita Laima Tatjana par godu Puškinam un Čaikovskim. ...1905. Gada 31. jūlijā Jūrmalā Majoros Hornadārzā pirmo reizi tika atskaņots Emīla Dārziņa melanholiskais valsis. Vien domā, ka mākslinieks ir kā automāts, kuram vajag tikai pakustināt roku, lai no piedurknes izbirtu pērles. Bez lieliem pārdzīvojumiem, lielām kaislībām un lielām ciešanām, vēl neviens mākslinieks nav uzracis savus dvēseles dziļumus un arī neuzraks. Priekš mākslas nelīdz gudram būt, nelīdz bagātam būt, vajag tikai jūtīgam būt. Komponista Vals Melancholik varēja labāk palikt neizpildīts, jo tā paviršā mūzika nepavisam neiederējās nopietnai vakara programmai. Bet vientuļā priede ir slavenā somu komponista Sibelius leģendas Tonelis Gulbis pārstrādājums. EP Rīgas avīze. EP kunga apgalvojums
mani uzskata par ļaunprātības augu. Ja ticēt dažu pazīstamu apgalvojumiem, tad E.P. kunga personā man darīšana ar kādu ļoti pazīstamu Rīgas latviešu muziķi. Tātad kolēģis. Nāc pie slēdziena, ka priedes autors, komponēdams savu gabalu, varēja arī nezināt par Tonelas Gulbja eksistēšanu. Aleksandrs Lazunovs. Ja mani nedaudzie darbi jau tiešām būtu paspējuši laist kaut kādas saknes vai saknītes tautas dvēselē, tad arī treideviņi E.P. kungi tās neizravēs. Taču Janas Sibelius negatīvās atsauksmes rezultātā Dārziņš iznīcināja visus savus simfoniskos darbus. Vienīgi melanholisko valsi izdevās restaurēt. Kad Rīgā atveda pirmo aeroplānu, Dārziņš visu dienu kaut kur pie Aleksandra vārtiem nodzīvoja lidaparātus pētītams. Savām skolniecēm sev šo paziņoju, ka manas klavieru stundas šogad sāksies tikai 2. septembrī. Emīls Dārziņš.